Labrīt, pareiz laiks tieši 7. Rīts ir saulains, nedaudz vairāk mākoņi ir valsts austrumos, galvenokārt Latgalē, un aizvadītajā naktī pavisam neliels smidzinošs lietus tika novērots valsts austrumos, bet dienā un arī turpmākajās dienās nokrišņi netiek prognozēti. Diena būs saulaina, bet nedaudz vēsāka kā iepriekšējā, jo valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmaini ziemeļu puses vējš. Brāzmas pastiprināsies līdz 10-12 metriem sekundē, un dienas laikā gaisa temperatūra būs robežās no plus 18 līdz plus 20 grādiem, nedaudz siltāks valsts dienvidos, kur gaisa temperatūra sasniegs plus 21, plus 23 grādus. Rīgā rīts ir saulains, šobrīd gaisa temperatūra plus 10, plus 12 grādi. Dienā spoži spīdēs saule, bet arī valdošais būs mērens līdz brāzmaini ziemeļu puses vējš, līdz ar to gaisa temperatūra vien robežās līdz plus 20, plus 22 grādiem.